Re, viss ēters ir te! Sižeti noskatījāmies kopā ar starptautiskās CIDESCO Rīgas kosmētikas skolas pasniedzēju Latvijas kosmētiķu un kosmetologu asociācijas valdes locekli Daci Branti. Labvakar, Dace! Laikam jau pie tās jūsu tēmas mēs varētu nonākt no iepriekšējā stāsta, minot, ka laikam jau labsajūtai un labam izskatam ir svarīgs arī tāds mierīgs naktsmiers un arī vispār nestresot. Tas ir ļoti svarīgi, jā. Ņemot vērā, ka nāk tuvojās Ziemassvētki, tad nu, droši vien, ka nākamais jautājums mums būs, ko vēl paspēt izdarīt līdz tiem Ziemassvētkiem. Tad es teiktu, ka tiešām mieru un vēlreiz mieru saglabāt, jo, ja nekas nav darīts, tad labāk neķert karstu un neeksperimentēt, nedarīt to, kas nav nu, pārbaudīts varbūt. Un Ziemassvētka pienāks tā vai tā. Bet tomēr mēnesis laika vai ir kaut kas, ko tomēr vēl var pagūt? Un, nu, nerunājot par tādām ekstrēmām procedūrām, bet kaut kas, kā nu, sevi palutināt ar garantētu rezultātu? Nu, zinot, ka man būs jānāk uz raidījumu, es šorīt studentiem prasīju, saku, sakiet lūdzu, kas būtu tas, ko līdz Ziemassvētkiem mēs varētu klientiem ieteikt? Un, var sakot, ir tāds atbildes. Un es viņām piekrītu. Pirmkārt, nopirkt skoču vai plāksterus, lai katru vakaru, 6:00 vakaros, mēs varētu aizlīmēt muti. Tas ir stāsts par ēšanu. Dāmām tas ir svarīgi. Es saprotu, ka mēs par ķermeni arī runājam. Ko tad mēs varētu pielīmēt? Pat sakot, audzināt sev raksturu, tādu detoks, tādu mazu taisīt, tad ļoti dzert ūdeni, daudz ūdens, jo ziniet, kā saka, ja cilvēkam nesot sapņu un mērķu, tad viņš tādu vertikālu peļķi vien ir. Ja? Tas liecina, ka tiešām mēs esam 75% no mūsu masas veido ūdens, un ādai tas ir vitāli svarīgi, un tāpēc tas ir viens no priekšnoteikumiem gan iekšķīgi dzert ūdeni, gan arī mitrinošās procedūras, ja jūs man prasat, ko vēl varētu darīt tādu ātru. Kādas ir šīs mitrinošās procedūras? Tās būtu, vai mēs ar aparātu mitrinātu, ja, ievadītu ar aparātiem, vai mājas apstākļos mēs varētu mitrinošas maskas likt, ja. Vai maskas arī var pagatavot no kaut kādām tādām mājas apstākļos pieejamām lietām? O, jā, var. Tas vai tas būt radošam, ieiet virtuvē, visu, ko var apēst, visu var likt uz sejas. Jā, varētu tās izmantot. Eļas var izmantot, jā, ja ir kvalitīva laba olīva eļa. Nu, jebkāda eļa, patiesība salspuķa eļa arī, tā ir ļoti vērtīga eļa ādai. Tā ir viena no eļām, kam ir ļoti augsta uzsūktspēja ādā. Bet krēmi, eļas, kas ir tas, kam jūs dotu tomēr gandrīz vai lielāk? Nu, krēmam ir labāka uzsūktspēja, tāpēc tā ir emulsija āda. Tas, lai ādā kaut kas iesūktos, tomēr ir vajadzīga gan ūdens, gan eļas klātbūtne, lai apmānītu ādā to aizsargu barjeru, kas arī ir veidota gan no ūdens piesaistošām, gan taukus piesaistošām vielām. Ir vajadzīgi šādi te emulsijas tipa produkti, kas ir tad krēma principā, jā. Un vispār šajos ziemas nu, vai rudens vēsajos mēnešos arī, tad, kad sāks apkurss sezona, ir jūtams nu, šis ādas sausums un vilkšana. Vai šo sajūtu paciest vai tomēr kaut ko darīt, lai tā nebūtu? Šodien nekas nav jāpacieš. Ziniet, reizēm ir atnāk klients, un kad tu prasi, kas jums neapmierina savā sejā, viņi saka, tur tā grumbiņa, viņi saka, vai jūs neesat nekad pamanījuši, ka jums ir kuperoze, jums ir pigmentācija, jums ir savs āda, jums ādu nevelk pēc mazgāšanas. Jā, velk, bet tā bija manai vecmāmiņai, tā bija opīti mammai, un tā man ir jāsamierinās, tā ir mūsu ģimenē. Nu, šodien tā vairs nav, nevajadzētu samierināties ar tādām lietām, un tur noteikti var darīt, un ir jādara. Varbūt, kāpēc tas tā ir? Mēs tāpat kā zaķi ziemā un vasarā mainām kažoku, mēs arī nosacīti mainām savu ādu. Es domāju, jūs piekritīsiet vasarā, kā jūs teicāt, nav tā velkošā sajūta, ziemā ir tāda. Tas ir atkarīgs no hormoniem, mūsu hormonu izstrādes līmeņa, un āda ļoti uz to reaģē. Konkrēti ir dzimuma hormoni, nevelti pavasarī un vasarā putniņi aktīvāk čivina. Ja?
Tad mums arī šis te hormoni izstrādāja dzimumu hormonu vairāk, un āda tieši saistīja tauku izstrādi uz ādas. No tauku dziedzeriem ir saistīta ar šo hormonu aktivitāti. Ziemā savukārt šie hormoni mazliet pieklust, un līdz ar to mums āda nav vairs pasargāti, jo šis tauku slānīts, ko izdara tauku dziedzeri uz ādas, tie pasargā ādu no izžūšanas. No tā ūdens patēriņa, ja, no tiem 75%, kas mūsu organismā ir, lai mēs viņus neiztvaikotu viņu par ātru. Mums ziemā vajadzētu vairāk barot ādu. Tā kosmētika ziemā jāpārskata būtu, un tā vasaras kosmētika jānomaina pret mazliet biezākas konsistences, kur vairāk ir tauku vielu. Nu, šeit droši vien, ka taukainās ādas īpašnieki tūlīt teiks, ka nekā nebija, es tādu nelietošu. Jā, taukainās ādas īpašnieki ļoti dzimperlīgi, un viņu ādas tādas ir, bet es teikšu tā, ka jāēd ir gan apaļam cilvēkam, gan tievam pareizi. Nevar apaļais tikai dzert ūdeni un mitrināt. Līdzībās te sakot ādu. Jāēd ir arī šai ādai, taukainai. Arī viņai vajag taukus, bet tie ir citi tauki. Mēs zinām, ir labi un sliktie tauki arī pārtikā. Ja? Un tie vairs tā caurbira var ēst gan viens, gan otrs. Un, principā nebūs nekas svara izmaiņās. Ja? Un tāpat ir ar taukainu ādu. Šeit būs citi tauki tajā krēmos iekšā, bet tie būs tā saucamās nepiesātinātās taukskābes, vairāk omega 3, 6, ja, šīs te lietas. Mēs runājam tagad par to, ko vajadzētu darīt, bet jūs jau sākumā teicāt par to, ka ir lietas, ko nevajadzētu darīt pēdējā mēneša laikā, īpaši aizrauties ar eksperimentiem, runājot vispār par tādām procedūrām, invazīvām, arī iespējams kaut kādiem jauninājumiem, kas tikko parādās un kļūst par modas kliedzieniem. Kā ir Latvijā, cik daudz sievietes vispār izmanto šādas procedūras un kādi arī ir tie rezultāti? Jūs domājat par tām radikālajām, cik izmanto? Es statistiku nevarēšu pateikt. Es vienīgi gribu tiešām teikt, ja ir palicis mazs laiks, ja mēs tagad ņemam mēnesi, tiešām nevajadzētu sākt eksperimentēt ar lietām, ko jūs āda nekad nav, ko nepazīst, ko jūs darīsiet pirmo reizi, ja? Un kas varbūt ir tāda dziļāka procedūra, kur ir ādai nepieciešama būs pēc tam ilgāka atjaunošanās, kur jūs nezināt. Vienam tas var būt noteikti mēnesis vai divas nedēļas, citam varbūt ievilkties ilgāk. Nevajadzētu tagad pēdējā mirklī izdomāt, ka varbūt plastisko ķirurģiju, ja, kādu operāciju, to nevajadzētu. Vai, piemēram, no tādiem dziļiem ķīmiskajiem pīlīngiem rezultāts būs skaists, bet iespējams, ka mēs nepaspēsim līdz tiem Ziemassvētkiem. Ja. Vēl no tādām lietām mēs jau arī aizkadrā runājām, tur skropstas pieaudzēt, tādām mākslīgām tādām lietiņām, ja, nevajadzētu, ja tas nav nekad darīts, mēs nevaram zināt, kā mums reaģēs āda, tur dažkārt ir alerģijas uz to līmi, ja, un ir redzēts diezgan nepatīkamas sekas, un tur noteikti balle iet secen tādos gadījumos. Ja. Vai vēl ir kādas procedūras, un iespējams, ka cilvēki jau vēršas jau ar kaut kādām diezgan nopietnām veselības problēmām, kas tomēr tiek praktizētas, varbūt sākotnēji uzskatītas par nekaitīgām, bet... Šobrīd tāds trends ir parādījies, saucās BB Glow procedūra. Es esmu ļoti skeptiski noskaņota pret to, tas varbūt jāpaskaidro, kas tas ir, jā. Jā, noteikti. Jā, tas ir, kad ar mikro ādatiņām, tātad mikro perforācijas metode, tas nav nekas svešs, patikā šī metode, tehnika, jā. Bet ar šo metodi ādā tiek ievadīta krāsviela. Respektīvi tonis piešķirts. Jums vairs nav jāliek tonālais krēms, bet mēs jums tātad ievadam toni un sola līdz gadam jūs staigāsiet ar to toni, kādu jums ievadīs. Un to dar uz sejas? To dar uz sejas. Iespējams, var jebkur darīt. Ir jāsaprot, ka tas slinkums ir liels virzītājs spēks, lai izdomātu dažādas jaunas lietas, bet šajā kontekstā gribu teikt, ka ir ļoti, ļoti bēdīgas sekas redzētas,
un arvien vairāk parādās. Un arī ne tikai mēs, kosmētiķi, esam par to nobažījušies, bet arī esmu runājusi ar dermatologiem, kas arī ceļ trauksmi par šādu metožu esamību šobrīd. Tieši šīs metodes, jā, un arī ir saskārušies ar klientiem, kas nāk un pēc tam sūdzās par komplikācijām. Saulītes mums maz šajā novembrī, decembrī, un uz balli dažkārt jau gribās izskatīties varbūt ar tādu veselīgāku kādu stoni, protams, ne ar tik radikālām metodēm, daudz biedē par šo solāriju un mākslīgā sauļošanos. Kāds ir jūsu viedoklis? Nu, tas būs mans personīgais, zinu, ka nozares viedokli un tādam nedrīkst būt, ja? Bet es uzskatu, nu, visu vajag ar mēru, tad jau var, ja? Nu, ja ir vēlme saņemt to saulīti tādā veidā, bet Dieva dēļ nepārspīlēt. Ja? Tas ir tas galvenais ieteikums. Es zinu, ka tūlīt dakteris Karls nedod Dievs. Ja? Skatās, viņš noteikti sašutīs, bet es saprotiet, nu, ja atnāk klients, viņš saka, nu, man patīk. Ja? Nu, protams, viņam tiek izstāstīts, un tas ir, tās sekas ir nopietnas varbūt, bet mums ir jādara viss, lai palīdzētu viņam lēnām no tā attālināties un varbūt parādīt, kā var citādi dzīvot un arī skaisti izskatīties. Ziniet, kāpēc daudzkārt arī sauļojās īstenībā? Nepatīk kādas tonis. Mm-hmm. Nu, pelēks viņš ir ziemā, ja, pelēcīgāks, bet te var palīdzēt, piemēram, ar ķīmiskajiem pīlingiem, viegliem, virspusējiem, regulārāk viņus veicot. Ļoti, ļoti brīnišķīgi rezultāti, un bieži vien sievietes, tā kā viņām ataust jaunu pasauli, viņi saka, es nevarēju iedomāties, ka es varu arī nelikt tonālo krēmu un labi izskatīties, ja. Nav nemaz tā, ka skaistuma kopšanas modes tendencēm. Mēs zinām, ka varbūt pirms dažiem gadiem tas bija vēl īpaši izteikti, nu, šīs lūpu palielināšanas procedūras un arī tāds mākslīgais skaistums, kas lielā mērā arī tagad, izbraucot ārpus Latvijas, pati esmu redzējusi Bulgārijā ļoti daudz sievietes, kas izmanto šīs procedūras. Arī tepat Rietuma Eiropā no Vīnas tikko atbrauc arī kolēģis stāstīja par līdzīgu tendenci. Vai jūs novērojat, tas iet mazumā vai tieši palielinās? Atkal nevar tā vispārināt un teikt, nevar atbildēt tā ka, nu, tas, kas, nu, man šķiet, ka tomēr iet mazumā. Tā kopējā tendence tomēr tāda, ka mēs esam pārslimojuši un ka tāda no tāda mākslīgā tā skaistuma ejam uz dabīgo. Es nesaku, ka to nedara. Tās lūpas tāpat palielina, bet tie apmēri, kādos to dara, ir citi. Un to vairāk dara tādos korekcijas nolūkos un mazliet delikātāk, es teiktu. Ja? Bet vai tam ir arī paliekošas, nu, sekas, vai šīs lūpas, nu, vienreiz izmainītas, vai viņas vispār spēja atgūt to savu iepriekšējo izskatu, dabīgo izskatu? Nu, to labāk jums noteikti atbildēt plastikas ķirurgi, kas ikdienā, tā teikt, zina, kas tur notiek, ja, tajā ādā, un redz arī šķērsgriezumā to ādu. Nu, te ir gan mīti, gan patiesība. Ja? Tas atkal ir stāsts par daudzumu, kas tajās lūpās ir iepildīts, par intensitāti, kādā tas tiek darīts, ja? Cik bieži un regulāri un cik jau ilglaicīgi. Un, noteikti, ja tas ir pārmērības, tur noteikti ir sekas. Bet, ja tas varbūt ir, tagad gan ir tie līdzekļi arī jau ļoti, tagad arī tā injekcija visa pasaule iet uz tādu, nu, biorestruktūrizācijas pusi, ka tie produkti ir ar, nu, tajos produktos ir dabiski. Dabiski viņi, nu, viņi cik, nu, viņi ir, tik viņi ir bijuši hialurons kā, bet, nu, tur nav nekas nedabīgs ādai, nesaprotams, ja mēs runājam tieši par filleri, kas tajā sastāvā ir. Bet katrā ziņā tā tehnoloģijas ir gājušas tik tālu, kad viņi ir draudzīgāki. Nu, nosacīt ādai, jā. Sarunas noslēgumā tiešām, nu, šis Ziemassvētku gaidīšanas laiks ir arī dāvanu meklēšanas laiks. Vai tā ir laba ideja, nu, dāvināt un iet uz skaistumu kopšanas veikaliem un izvēlēties kādu īpašu dārgu krēmu, domājot, ka, nu, tā būs tā labākā lieta, ko uzdāvināt? Krēmu sev vai citam? Citam. Nē. Tāpat kā smaržas nevajag dāvināt citam, tāpat arī krēmas nedāvina. Nē.
Es neieteiktu. Paldies, paldies. Dace Brante, šī vakara mūsu viešņa. Gaidām arī jūsu gan ierosmes mūsu redzījuma stāstiem, gan arī jautājumus. Lai jauks jums šis vakars un arī brīvdienas. Paldies, vislabu. Paldies.